Vienkārši 6 mēneši aptāni. Pašo divi. Ir sestdiena, pusfināla diena, braucam uz parku. Būs iesildīšanās, pagaidīsim, tad jau sacensim. Šodien ir silts. Labi, nav jau arī. Jā, silts, bet ir labāk no jāķer. Jo mēs atklidojām. Mēs šeit vēl nebijām par kādu. Pa normālo kalnu mēs nogājām pa taisno lejās. Man tā asaroja acis. Parasti uz parku mēs atbraucam 20 minūtes, šorīt 13. Rīt jau būs 7. Praktiski 11.30. Aizbrauksim ātri uz veikalu, paņemt kaut ko iekost un tad jau būsim apakaļ uz praktiski pa lielam. Tagad notiek džekiem praktiski. Ačiņas tūļi mēģinās plēriņu kaut kur. Es vēl nezinu. Hablo de prestigio, la pasta, los puntos del ranking mundial. Hablo de prestigio, la pasta, los puntos del ranking mundial. Vamos a ver el piloto de Dacia. ¡Wow! ¿Cómo cogió ese whip? Boca abajo. Luego un turn down. Arriba del todo el gap. Un flip. De oposición. Ese aérea, luego van spin, en el spine. Pómelo, pómelo. Tabletop. 360 Kankan. Oh, Euro the World. Guapísimo ahí, mucho style. One foot exact. Weaving. 20 seconds, 20 seconds, Arthur. Últimos segundos para el piloto de Latvia con ese 360 table. ¡Ay, Arturo! Look back, two, one. Oh, te jau ir white. Te smukā krāsa to white. Tāpēc, ka tev bija uzlikts kaut selfie. Kā tu runā? Nedar tā. Boksers, boksers. Es jau teicu, ka viņš man sit. Arčijas malas uztaisīja divas flip-flips. Nobrauc divas labas runs. Malas. Es to paši nevaru teikt, tāpēc, ka Ernests daudz labāk nobrauc. Paldies. No, es pirmajā braucienā apmaldījos un otrajā knap noķēru vipu flip-vipā. Kopumā bija ļoti labi. Malacis, Arčijas. Tu pacelsies, domā? Es domāju, ka es nepacelšos. Es sāku 18. Liekam betus. Es lieku. Jā. Es lieku 2 un 9. Es lieku 2 un 3. Ok. Pagad, bet kuram ir tuvāk, kur nē, nu kuram ir tuvāk? Tuvāk, kas ar. Nu, bet kas tad tam tur? Kas uzmīt? Nezinu, vienkārši jānomazgā trauk. Nē, tas kā pa normāli. Nu, klā, normāli 3 dienas mazgā trauk. Tos ir dirsā. No katra vienkārši pa batonu. Dā, jā, no, jā, no katra pa batoniņu vienkārši. No protein batonu. Protein batonu, pa eiro, jā. Viss beidz pilnē. Okay. Kāpēc tu man atņēmi, ja mans vlogs? Tā mēs ar džekiem te ārdamies labi. Jā, Valters Horvātijā teica, ka es viņam lieku runāt, un tagad viņš saka, ka šis ir viņa vlogs. Atdod kameru, jā. Nē, tāpēc, ka viņš man sit, lai es runāju, bet viņš man nedod, tā, kad es gribu runāt. Jo kā tam kameru pastāvēt. Jā, bet kā viņš teica, es esmu... Tas... Tu baigi paksties, Valters. Valters no rītējuši, ka viņš gulti kērīgs. Viņi ir tādi hateri, vienkārši man besīja ārā. Man besīja, vienkārši es man neļauju gulēt. Tad, kad es eju gulēt, Zēbs guļ manā pusē, un tad viņš man diši, ka es kaut ko daru, ne tā, visi nāks. Vienkārši. Nu kā es varu zināt, es guļu? Aizmīt! Atdod šur. Nē, klausies kā, es tev nebaugu. Es tev ne... Nē, viņš ne... Kuks nāk! Es tev reiz vēl. Pirmo reizi pa visu šito triku, es nejūtu Ernests pirdiem. Tu esi palicis imūns uz viņiem. Es normāli sabijos, domāju, ka es telefonu pazaudēju, bet viss kārtībā. Rezultāti ir. Es uzvarēju derībās. Tevis. Tagad nevar jau tādas lietas teikt. Nevar teikt toču. Labi, nē. Šito neliec veģekā, jā. Viņš ir ūdens izturīgs. No, neliec. Džokšam nī, man. Džokšam nī. Ārčī, ka vēl grūšas nēs iznēs.
Nav kur iznest. Ir gan, tur ir gruškas slējā pie durvīm. Pie durvīm? Jā, man parādī? Jā. Kamerē. Parādi. Parādīšu kamerē, tu līdz tā stāv, lai viņi zina, ka tu tagad... Ka tu dīvs. Fuck. Ok, tā gruškas vairs nav arī tur. Ā, nu reku, tur ir! Tur ir gruškas, cik tu tas ir no durvīm? Tas ir reāli. Un pēc maniem apmērēķiniem 30 metri. Cik ir 30 metri? Šādāds Egons Sproģis. Mums svētīts pasākums mums. Tieši tā. Labdien, Ernest. Čau. Vienkārši tur tā padās kā garšvils taču. Jā, bet šitām jāiedz ir nereāli negaršīgi, es sapratu to. Nereāli. Nereāli negaršīgi? Būj, es viņu uzliku, es vienkārši sabojāju sev pēdējā skripotiņas ēdienu. Bet tāpat izbaudi no visas sirds. Šo mērci nevajag pirkt, šī nav laba. To pat var teikt par šito mērci. Nē, šī posti, jūs redzat? Galīgi garām. Es uzreiz varu pateikt, kur ir laba mērci. Nu, var gan, jo viņš sarts ir slikts. Ok, mēs braucam ielās ar āršī, davai. Ņem riteni. Pandēmijas nav, pandēmija neeksistē. Šreper. Sarkanais vēl labāk. Neadekvāti, bet kā mēs tik vēl lidojām? Tas nav dams, tas ir manām domām. Es domāju, ka tas ir kaut kāds enerģijas kaut kāds, kur ķip zin, ka tā kā veids ir nav stipu. Jā, ķip enerģija uzvāc no upes. Jā, bet tagad jau kādi jēgļu tā upe pilnīgi izsaltus, pēc palīdzēšu. Situācijas updates. Es uzvilcu savu šorts? Nē, nē, jā. Es neapkakāju šorts. Kaut kāds sasmērē šorts, okei. Okay. Nav tik traki. Mēs braucam pa kalniem un bremzēm. Kurps ir pilnīgā ripā, lai pievienotu sāli brūcei. Paskaties, man mīkstais lēnām laiž ārā. Valters vainīgs. Maz gals. Nereāli. Te ir kārtīgi raideri tagad. Mēs pa parku braucām. Valču priekšgalā, Valču nesās. Un man jau ar 6 minūtes apstājumi, pašo divi. 6 minūtes apstājumi prasa pas. Labi, ka Valteri pasi pie manas paslēpi bišķiņi. Un tad viņi man arī prasa. Visu, kā es esmu līdz vēl kārā, viņš tāds ir prasa, kas tev kabatās. Es saku, ķip telefons un tikai masku. Es tāds cipā, no telefons un masku, un es ieliek apakaļ, es saku, tas viss. Viņš tāds, tas viss, es saku, jā, viņš tāds, kas tev tur, es saku, un šie, telefons. Šitie pienāk vienkārši, sāka bija čamdīt katru kabatu. Viens Ak, pienāk pie manas, es ķip sāku jau staigāt, nu, jo Valteri apstāja. Es izvelku maku un kartu. Čals liek, atver maku, parādi ID, to vismaz neredzēju. Tātad, Valteram bail, mēs braucam. Spānijā nedrīkst lidot. Jā, nedrīkst lidot, jo mūs jau, man jau iepriekš apstādināja pa braukšanu ar riteni. Viss jāfilmē. Kieda fugāri, jē! Valters riktīgi daudz noteikumus pārkāp, es man liekas, viņi iesūdzējuši, nu, policijā. Man nebūs jāsūt, man tāpatās sapakos tūlīt. Jā, viņi tūlīt tāpatās sapakos. Mēs braucam pāri sarkanajam, viņš rauj ratā pa ielas vidi. Un tad vēl mašīnas no muguras mums nesās. Ok, mēs kaut kā mēģinām tik mājās. Pagam, nē, mēs nemēģinām mājās tik vispār. Ā, nu Valters gribēja uz Subway. Nē, tu gribēji uz Subway. Es tikko paēdu. Burger King. Es paēdu tikko Kentucky Fried Chicken. Tu nevar apstāties. Vēl paēdu. Es tev nepietika vien vistiņ, kas bija šitādi izmēri. Nu, viss. Šodienai viss, don't deal jo. Ernests jau teica, mēs esam resi. Ko lūdzu? Ja, kur te mēs dzīvojam? 31 km. 30! Nē, viskārt, pagad. 1,4 ir labi. Jā, ir, jā, reku, te mēs dzīvojam, jā, uz stūru, redzi? Pagad? Jā, reku, Burger Kings ir. Viss ir tik dzeltens. Say none, man. O! Mašīna! Kurš mīzās, to gribēja tevi pārdu? Tu? Nē, brauc. Nē, šākā tālāk. Čals arī apstājās. Nē, nomīzēs, ebēkās. Tu redzēji otro? Es sāku filmēt video, ko visu ko var redzēt.